Latvijas valsts, tā ir Latvijas tauta. Tie ir katrs un ikviens no mums. Tie ir mūsu darbi, mūsu vēlmes dzīvot brīvībā, neatkarībā un labklājībā. Šajos svētkos es aicinātu pieminēt visus tos, kuri ir atdevuši savas dzīvības par Latvijas valsti, par mūsu brīvību, par mūsu demokrātiju, par mūsu neatkarību. Es aicinu pieminēt Latvijas karavīrus, zemesargus un jaunsargus, kuri ikdienā ar savu darbu un ar savu attieksmi parāda mīlestību pret Latvijas valsti. Iedegsim svecīti šajos svētkos katrs savas mājas logā, lai tās liesma un siltums vienotu mūsu sirdis. Priecīgus svētkus!